Laiciņi apakaļ redzējāt, kā mēs ar Andriju lāzertāgu spēlējām iekštelpās. Šoreiz mums ir lieliski iespēja uzspēlēt lāzertāgu jau brīvajā dabā. Plusi, mīnus, nemācies vēl pateikt. Salīdzinājums airsofts ar lāzertāgu. Pagaidām grūti būs spriest to pēc spēles, bet kas mums ļoti patīk jau, tas ir to, kad mums jau pateica, ja ir liela distance, tie ir 250 metri, esot piešauts ierocis. Tad iedomājoties, no airsofta 350 metri, 250, jā, ir bišķiņa starpība. Sveiciens! Lūk, arī ir Alberts, kas mums uzaicino šo spēli. Paldies Albertam! Dosimies saņemt ieroči, jā? Ejam! Ir viena enka, kur ir jādara tā, līdz galam un uz vidu. Tagad tu kārtām. Ja tu gribi uz viennieku, atkal līdz galam un uz vidu. Es sveiks! Čau, lāzertagist! Nu, tagad man arī ir ierocis iedots M4. Cik es sabotu, visa fīča šitajā te ir iekšā. Te ir tas viss, tas lāzers, viss. Smadzenes ir iekšā šitā. Nu, smadzenes ir iekšā šitā, bet atceriet, es nemainīšu viņu. Man nebūs jāmaina aptarīts. Nebūs vajadzētu jārā. Jā. Un pārlādēšana ir tikai tā īstajam, pārlādēt šeit, bet es to tagad draustīt nedrīkst, jo man, es zaudēju vienu aptveru, te ir īstamā baigi jāskait pašam līdzi, cik daudz ir munīcija, cik nav munīcijas daudz. Tad man ir 10 aptvers pa 30 patronām. Tad, kad pa tevim divreiz trāpa, atnāk uz atdzimtu un jānospiež zaļā pūgļa, jāatjauno sev. Mēs mēģinām tikai apiet apkārt. No labās flanga puses distance ir ļoti liels, jāatcerās. Tie ir 200 metri pāri, 250, tā kā mierīgi te var novālēt. Divas dzīvības, pirmā reize tev izšau, piemēram, man trāpa, man ir sekundu laikā paņemt aizsaga, lai man neišau otrreiz. Kā man trāpa otrreiz, tā es eju uz savu atzimtu, atjaunojos un turpinu spēli. Distance ir liels, baigi jābūt uzmanīgam, taktiskam vienkārši. Andrijs jau aizgāja mums pa priekšu, jau izlūks. Alberts pa vidu mani, es aizmuguru, un mēs mēģinām tikai apiet. Jā, ir tad atzimt. Viens ir ārā. Endeks! Bija labi? Ko? Bija labi, tāpat ar? Jā, ļoti labi, ļoti labi. Tagad ir nomainījies scenārijs. Esam tagad aizstāvības pozīcijā. Pirmā spēle beidzās, mēs kasti neatradām. Beidzās laiks, bet kā parasti uzvar draudzība. Pēc 5 minūtēm sākās kauja, un mēs aizstāvamies. Gaidīsim, ka pretinieks uz mums nāks virsū. Pieci cilvēki apkārt.
Metri 10 patās viens priekšā ir jau. Ko, manas dzīves ir beigušās, dodos tagad uz gaidīšanas zonu, līdz mūsu uzvarai atlikuši 12 minūtes, un ja mēs mūsu komandu noturēs, būsim uzvarējuši, bet nu jau jūs jau pažinat, uzvar draudzību, vai ne? Lāzer tagad vēl ir aparāts pieejams, elektroniskais kavos ložmetais ierocis, vai ne? Kas tāds ir, izstāst? Taldības pulcs, pats operators ir drošībā, un var kāpāt pa pretinieku. Termālo kameru uzlaidīsim, sagaidīsim viņu varbūt vienā punktā, un uzšausim. Neku tu it nāks viens, viņš gan brīnīsies, kāpēc mēs viņu atšaujam. Viņš nesaprot, no kurienes viņu nošauja. Un atkal, un viņš būs beigts. Redzat, arī šāds iespējams ir lietas lāzertagā. Bet nu šitais jau noteikti baigi labi palīdz uz kaut kā tālām distancēm, no. Kad ir klājuši poligons, no. Jāzadz. 900 metros, tā, pat līdz par 900 metriem. Tumsā arī, jā? Protams, miglā, tumsā. Ideāli, ne? Lāzertags ir uzspēlēts, teikšu pavisam godīgi. Sajūtas pavisam savādāk, ir piesardzība, ir žurkošanās. Distance tomēr ir ļoti liels un jāuzmanās no tām distancēm ir. Šitās netiks izgriezt ārā. Sēdējā, kā Albers tagad aizdejo, jā. Tad distance ir ļoti liels un ļoti jāuzmanās. Protams, ir interesanti tas, kad ir tāda sajūta, ka tu spēlīt spēlē, Counter-Strike, vispārējās, viss tās skaņas, jā. Ko tu var ielikt iekšā skaņas dažādas, pārlādēšanas, nav reāls aptveru maiņas, kā jūs paši manījāt, jā. Plus ir tāds, ka te ir distances, var uz distancēm paņemt. Nu jā, nav tie 50 metri, varbūt kā airsoftā, kur 100 metri snaiperiem. Tas, ka nav tik brīva tā kustība pie 100 metri, mīnus, nevar saprast, no kuras puses šauj dažreiz. Ja tu nesadzirdi, tad neredzi, tad tu pat nesaproti, no kuras puses šauj. Nu, tas varbūt tā tālāk no realitātes. Es pāris reizes nevarēju nošaut, jā, traucēju kaut kādas niecīgas lapas. Vai kapuči, man liekas vienam pretiniekam, kapucis traucēs, viņam lieku tieši headshotu pa sensoriem un nekā nav, viņš nekrīt. Gaņo vēl atbrauks, vai ne? Noteikti. Kopumā man patika. Šoreiz reālajā poligonā izmēģināju, tā kā bija iepriekšējais video, kur bija telpās, jā, bet jau poligonā lielākam distancēm super. Man patika, īstenībā iesaku arī jums izmēģināt. Viss ir līdzīgi. Tikai distance mainās. Un, protams, nav nekādas sāpes, nejūt ne šāvien. Tas, ka tikai novibrē, kompis pasaka, ka tu esi beigts, doties uz atzintu. Teiks paldies tev, Albert, par iespēju, ka uzaicināji, pamēģināji šo. Kā atbraucāt, veči, jo patiesībā tā jūsu kompānija bija tā, ko es arī gaidīju ļoti, kas atbrauks, pamēģinās šo visu. Jā, paldies. Jā. Pašs dzirdēt, ļoti gaidīju mūsu kompāniju, kad atbrauks, pamēģinās. Izmēģināji, iesaku, brauciet, mēģiniet. Čau, paldies, ka skatieties.